Simfonija tuvāk ir koncertu cikls, kas aicina tevi ienākt simfonijas noslēpumā. Pasaules ievērojamākās klasiskās un romantiskās simfonijas slēpj sevi nozīmīgu vēstījumu, izsmalcinātu uzbūvi un neaprakstāmu skaistumu, ko kopā ar Liepājas simfonisko orķestri mācīsimies atklāt, atpazīt un iemīlēt. Pirms simfonijas atskaņošanas mūzikas apskatnieks Orests Silabriedis un koncertprogrammas diriģents kopīgi atklās simfonijas tapšanas, rašanās un uzbūves detaļas. Savukārt pēc atskaņojuma savos iespaidos dalīsies īpaši aicināti pastāvīgie klausītāji. Video tiešraides no Liepājas koncertzāles Lielais dzintars skaties orķestra mājaslapā vai sev ērtā laikā koncerta ierakstā Biļešu paradīzē. Vairāk informācijas Liepājas simfoniskais LV.